Un tad, kā nākamajam webināra dalībniekam dodu vārdu Kasparam Cigmačam Bankas Citadele valdes loceklim par tēmu, kā efektīvi apstrādāt skaidro naudu latu un eiro paralēlās aprites periodā. Lūdzu. Labdien! Tad es pastāstīšu par izaicinājumiem, kas ir veikalniekiem saistīti ar šo paralēlās aprites periodu. Var jau klikšķināt tā? Paldies. Tātad pirmās divas nedēļas janvārī ir periods, kurā iedzīvotāji varēs norēķināties veiklos gan ar latiem, gan ar eiro. Savukārt tirgotājiem pakalpojumu sniedzējiem atlikums jāizdod tikai eiro. Tas nozīmē to, kad pirmkārt gan jābūt eiro, ko izdot, gan nozīmē, kad ir veidosies liela latu uzkrājuma, kuras nevarēs atdot apakaļ pircējiem. Tad es sīkāk pastāstīšu par izaicinājumu uzņēmumiem, pēc tam arī par izcinājumiem. Tātad uzņēmējiem kaut kādā veidā ir nepieciešams sagādāt nepieciešamos eiro, lai viņi varētu jau no 1. vai no 2. janvāra, kurā viņi sāk strādāt, jau sniegt eiro. Un jāapzinās viena lieta, kad eiro kā jebkura monēta ir diezgan smaga. Ja mēs skatāmies tikai 200 eiro, kas vidējiem tirgotājiem nav nekas daudz, tad tie ir 3,5 kg. Ja mēs runājam par apgrozījumu jau kaut kādām 2, 3, 4 dienām, tad tas jau var sasniegt ātri 10, 20, 30 kg. Tad tas jau ir būtisks svara ziņā un arī apjoma ziņā naudas daudzums. Un, protams, kas jāsaprot, kad ir lielāks naudas apjoms nāk iekšā, tad ir palielinās riski uz viltojumiem, kas jāpārbauda vēl rūpīgāk, kā varbūt līdz šim. Jāpārskaita, attiecīgi jāiepako, jāatrod vieta, kur viņas nolikas, saprātos, jo nozīmē, latu monētas nāks iekšā, bet viņas nevarēs izdot, nozīmē, latu uzkrājums būs būtiski lielāks nekā tagad, kas saprātos, jāizdomā, kur viņus likt, vai kaut kāds speciāls nodalījums, kā to nodrošināt drošā veidā. Tā pašā laikā jāatcerās arī, kā būtu dažādi nominālus izdot, lielākus, mazākus, jo nedosim apakaļ 1 centus, ja tur varbūt tās var tik galā ar 1 eiro monētām, līdz ar to vajag gan lielākus, gan mazākus. Un jāsaprot, ka veikalos, kuros iespējams ir vairāk ikdienas preces, cilvēki var nākt arī un izmantot šos veikalus kā valūtas maiņas punktus, kur var vienkārši dot 20 latus un pirkt kaut ko pa krietni mazāk naudu. Līdz ar to tajiem veikaliem var palielināties naudas apgrozījums vēl būtiski vairāk kā līdz šīm. Šeit, protams, risinājums ir eiro priekšpiegāde, kur līdz 21. oktobrim var pieteikties priekšpiegādei savā bankā, un Citadelē tas ir tieši 21. oktobris, līdz kuram. Ja mēs skatāmies vēl, kas ir izaicinājumi uzņēmējiem, tad viens no būtiskākajiem, manuprāt, ir tieši saprast, lai kasē pietiks vietas, kur būs gan eiro atsevišķi, gan lati, un lati ir to, ka viņi vienā virzienā nāk un apjoms būtiski pieaug. Tad nepieciešams apmācīt darbinieks darbam ar eiro, jo ne visi pieraduši pie eiro banknotēm, un arī jāsaprot, kādas eiro monētas, jo, kas zina, varbūt būs arī dažādi ļaunprātīgi cilvēki, kas mēģinās izmantot šo momentu. Kā arī var veidoties garas rindas? Rindas var veidoties dažādu apsvērumu dēļ. Piemēram, viens no vienkāršākajiem ir, ja mēs pat padomājam, ka prece maksā 7 eiro, un jums kabatā ir 5 lati, jūs gribat nopirkt šo preci pa 7 eiro, tad cik ir veikalniekam jāizdod atlikums, tas paliek pat diezgan sarežģīti uzdevumi jau. Tikai tāds vienkārši lieta izreikina atlikumu. Pamēģiniet paši sev galvā izreikināt, ja prece maksā 7 eiro, jūs dodat 5 latus, cik jābūt atlikumam. Un līdzīgi lieta var izreikināt, piemēram, ja tur būtu 14 eiro un 10 latus. Tur nopļošana sanāk savādāk un var izreikināt. Bet tas ir it kā vienkārši uzdevums ikdienā, bet šī brīdī to mēs nespējam galvā vairs izreikināt. Un tas nespēs ne pircējs, ne tas, un tas aizņems ilgāk apkalpošanas laika, iespēja kļūdīties un dažādu citus pārpratumiem atstāja vietu. Tāpat jāatceras par papildus drošību, jo nozīmē, ka dēļ latu vienvirziena kustības nozīmē lielāks apjoms latu būs kasē. Un aicinam laicīgi pieteikties uz inkasāciju, jo nozīmē, ja būs tie lielie latu apjomi, kas ātri ar sasniegs 10, 20, var veikaliem sasniegt 30, 40 kg, tad tas ir svars, ko jau meitenes nevarēs vai kasieris pašs aiznes tik viegli uz banku. Tad te jāmeklē profesionālu palīdzību, kas ir un inkasācijas kompānijas to piedāvā.
šos risinājumus. Bet tam visam ir vēl viens risinājums, kur visas šīs sarežģījumi un izaicinājumi, ko es pirms tam minēju, vienkārši pazūdu un neeksistē, tas ir postterminālis. Tātad, ja ir norēķināšana karte, tad nav vairs jārisina jautājums, cik man jāsaņem atlikums, ja es gribu nopirkt preci pa 7 eiro, tādi jautājumi nav. Jūs iedodat karti, jums kartē novāk naudu, visi. Jūs arī atvieglojat, ļoti atvieglojat darbu veikalniekam, kuram nav jādomā par svaru lieko kasē, par visām tām darbinieku apmācību, par viltiem, tas tās problēmas visas pazūd. Līdz ar to, kā veikalnieks, ja es būtu noteikti domāts, pēc kā lai šos problēmas samazinātu un ir risinājums, tas ir norēķina kartas. Tad pārliecinieties, vai jūsu postterminālu veiksmīgi strādā, vai jums ir postterminālu, ja nav, te griežaties savā bankā, kur jums pieslēgs postterminālu. Tāpat tās postterminālu ir viens no stabilākajiem risinājumiem, jo plānots, ka viņi strādās nepārtraukti cauri dienakti, tad jums nekas nav jādara. Jūs vienkārši no 1. Janvāra īsi pēc pusnakts jūsu kartes veiks norēķins jau eiro. Banka jūsu vietā būs veikusi visas konvertācijas. Tas, ko vienīgais, protams, es gribēju pieminēt, kad labāk būtu norēķināties ne uzreiz pēc pusnakts, bet ne bišķiņ vēlāk, jo ir daži degvielas stacijas, kas teica, ka viņiem ir vēl citi procesi, kas plānot 1. Janvāra naktī, līdz ar to viņi varētu nestrādāt. Bet no 1. Janvāra rīta visas kartas vajadzētu būt pieejamam un brīvi norēķināties. Un vēl viena lieta ir, ko veikalnieki paši var darīt, lai atvieglot savu dzīvi. Es zinu veikalniekus, kas speciāli dos atlaides klientiem, kas norēķinās ar karti, vai arī lielākiem veikliem viņi var arī organizēt darbu tā, ka ir dažādas kases. Piemēram, viena kasa, kas pieņem latus, bet pārējās visas kases ir uz karti un uz eiro monētām. Tas arī būtiski atvieglo veikalniekam šīs problēmas, tādā veidā novirzot arī klientus vairāk uz karšu un uz eiro norēķinēm un tādā veidā samazinot šīs problēmas, kas saistītas ar latus pieņemšanu. Tad, protams, būs klienti, kas atnesīs skaidru naudu un kas atnesīs latus, un tad jautājums, ko tad darīt ar viņiem īsti. Tātad, tas, ko citu valstu pieredze rāda, ka bankās būs rindas, un ja ir arī kāds pieredze tagad aizdienas uz banku savu lieko naudu veikalnieks, tad tas iespējams būs sarežģītāk, tas būs iespējams, bet tas būs sarežģītāk, jo nozīmē, ka bankā būs rinda, būs cilvēki, kas dažādi citas operācijas vairāk veic, līdz ar to pat Igaunijas pieredze rāda, ka vai 2-3 stundas kasierim jāstāv rindā, lai nodotu naudu. Tas ir laiks, kurā īstenībā ir lielāks apgrozījums veikalā, kur tam kasierim būtu tieši darbs strādāt ar klientiem un apkalpot viņus. Tā kā tas ir, nu, tāpēc stingri iesakām padomāt par inkasāciju, lai atvieglot šo momentu. Tāpat laicīgi pieteikties priekšpiegādē un arī padomāt par latus to saucamo savākšanas procesu, jo, kā es teicu, ka ja veikalos ir tur veidojās 20-30 kg monētu, tad būtu labi, ka kāds profesionāls aizbrauc pakaļ un viņus aizved uz banku un ieskaitījums konta atlikumu. Piemēram, Citadeles banka pat saviem esošajiem inkasācijas klientiem organizēs speciālu latu monētu savākšanas braucienus, tādā veidā atvieglojot tieši darbu ar monētām. Bet ļoti iesakam laicīgi pieteikties, jo skaidrs, ka pieprasījums pēc šī pakalpojuma būs ļoti liels, un mēs jau tagad redzam pēc pieprasījuma, ka viņš ir daudzos tūkstošos. Un tas nozīmē, ka mēs visdrīzāk to spēsim nodrošināt tikai mūsu esošajiem klientiem un nevaram garantēt kādam, kas pieteiksies tikai janvārī. Tā kā lūdzu pieskaties to laicīgi. Un arī zinu, ka līdzīgi ir citās inkasācijas kompānijās. Tātad, un vēl viena būtiska lieta, ko cilvēki bieži varbūt maldīgi uzskata, ir, ka inkasācijas pakalpojums nemazām nav tik dārgs īstenībā, ja zinu. Tad, ja mēs skatāmies, tad viena veikala inkasācija bieži vien maksā lētāk nekā pašām aizbraukt līdz bankai un apakaļ. Pat īstenībā, es domāju, vairums gadījumos tas sanāk lētāk. Noteikti lētāk kā taksis un vairums gadījumos pat lētāk nekā pašām braukt ar mašīnu vai pat iet ar kājām. Un inkasācija, protams, jāatceras, tas ir droši, nauda ir apdrošināta, tā notiek speciālā bruņa transportā, ko diez vai katrs pats kasieris spēj nodrošināt, un to veids profesionāli apmācīja darbinieki. Tādējādi samazinās riski, par kuriem vēlāk arī kolēģis stāstīs par riskiem, kas saistīta skaidru naudu. Nav jautājums par svaru, kurš jāpārnesā kasierēm,
kuras ne visas spēja varbūt tās 30-50 kg nesāt vairākas reizes dienā. Un, nu, to es esmu dzirdējis arguments, ka dažreiz kasieris saka, nē, man patīk iet uz banku un es nav, tad es varu aiziet uz centru, aiziet uz veikalu pa ceļam un tā tālāk. Bet, nu, ja padomājam, vai šīs pastājīgas tiešām ir tā vērtas un tad tā jāriskē ar kasieri, kurai ir somiņā vairāk tūkstoši, es domāju, ka to var izdarīt, organizēt arī savādā, ka inkasātors savāds naudu un tad joprojām kasieri var aizbraukt uz centru, uz veikalu, bet bez šī liekā riska, kas rodās, jo kas viņai somiņā zaudējot to naudu iespējams. Tātad, un par inkasāciju, kur to visam pieteikties, tātad, nu, Citadel ir vienīgā banka, kas pati gan sniedz inkasācijas pakalpojumus, gan arī nodarbojas ar bankas pakalpojumu, bet jūs varat pieteikties, protams, inkasācijai arī citās inkasācijas kompānijās un arī citās bankās, un arī Citadels bankas inkasācija inkasē citu banku klients, pat ja jums konts ir citā bankā, Citadels inkasācijas speciālisti var jums to nodrošināt un pārskaitīt naudu pēc inkasācijas uz jūsu kontu. Tā kā droši pieskaties pie saviem banku menedžeriem, un es ļoti iesaku neatstāt tos pēdējo brīdi. Manuprāt, pat oktobris jau ir pielīdzināms tuvu pēdējiem brīdim, jo inkasācijas kompānijām jāplāno apjomi, un var piestāties viens brīdis arī, kad vienkārši pasaka, ka tuvāk tam, ka mēs nespēsim šo pakalpojumu nodrošināt, jūs spiesi stāvēt rindās ilgstoši. Un tā. Tā kā paldies par uzmanību. Tas arī viss. Jā, mums ir ienākuši vairāki jautājumi, kuri būtu tieši par jūsu tēmu, un viens no varbūt svarīgākajiem, vai ir kāda formula vai koeficients, lai tirgotājs varētu aprēķināt, cik daudz eiro ir nepieciešami un varbūt arī kāda nomināla, varbūt ir informācija par Igauņu pieredzi. Tas ir ļoti atkarīgs no konkrētā veikala specifikas, tāpēc arī, es domāju, publiski īsti formulas tādas vienotas nav. Ja mēs padomājam, piemēram, lielo preču tirgotājus, tad skaidrs, ka viņam diez vai būs, piemēram, optikas veikaliem, kur preču vērtība nedaudz lielāka, diez vai cilvēks ies tāpat vien tikai pirkt brilles, lai apmainītu latus pret eiro. Bet ja mēs runājam par kaut kādu kožļenu veikalu vai kaut kādu, tur šis efekts būs lielāks. Un veikalos, kur ir šis efekts, kad cilvēki var papildus mainīt, es domāju, nu, tur jāreizina nu, būtiski kaut kāds Igaunijas pieredzējis līdz 3-4 reizēm apgrozījums pieaug tikai no tā pirmajās dienās, kad cilvēki papildus pēc koždienas, lai tiktu vaļā no lielājām banknotēm. Tas nozīmē, jums jāplāno 3-4 reizes vairāk tā apakaļa izdotā nauda, jo jums būs nāks ar lielākiem banknotēm un vairāk. Tas ir tiem, kam ir sevišķi tās mazās ikdienas preces, domāju, tiem ir vairāk jāpielieto kaut kādu lielāku koeficientu tam aprēķinam. Tāpat jāsaprot, vēl kas aprēķinās jāņem vairāk, ka ja veikala visdrīzāk uzsāks darbu 2. Janvārī, tad diez vai uz 3. janvārī jau tiksiet uz banku un 4. Tātad jums vajadzētu plānot naudu 3-4 dienām, plus to reizināt atkarībā jūsu tos preces specifiku ar apgrozījumu, tātad mazam veikaliem to reizināt, tad reiz 3, nu, kur ir lielās preces, varētu tik liela arī nereizināt viņu. Un saprast, jā, kad jūs varēsiet nākamreiz tikt uz banku? Un tad vēl mums ir divi jautājumi, kurus var uzdot kopīgi par inkasācijas un postterminālā un priekšpiegādes izmaksām. Un tad, ja mēs par Citadeli runājam, vai ir atšķirības ar Citadeles klientu un ne Citadeles klientu, jūs minējāt inkasāciju, ka jūs piedāvājat, vai tur ir cenas atšķirības? Nav būtiskas atšķirības par to, vai inkasācija ir Citadels klientam, vai viņš to naudu pārskatās uz kontu Citadels bankā vai naudu citā bankā. Ir samērā neliela atšķirība, un tur jāstāst vairāk ir no konkrētā gadījuma, jo inkasācijas pakalpojuma cena atšķirās no savākšanas laika, biežumā un no daudziem citiem apsvērumiem, un tur iespējams šis pārskaitījums tas vairs tik būtiski neietekmē vairs to. Bet varbūt runājot par tieši inkasāciju, ja ir kāds, nezinu, mazs veikaliņš vai arī konditorei, piemēram, jūs varat dot kaut kādu ciparu, teiksim, mazajiem uzņēmējiem, tātad, kas ir tas, ko jārēķinās, tad jūs teicāt, takša cena? Es gribu teikt, ka vairums gadījumus tā ir zem takša cenas, bet ja mēs tā skatāmies, ja tas ir lielajos reģionos, Citadeli pārstāvēt 6 pilsētās Rīgā un vēl 5 ārpus lielajās Rīgās reģionos, un laiks ir inkasācijas kompānijas noteikts laiks, nu, tad uzmēju, ja tur mēs tajā pilsētā esam tādā laikā, tad cena, es domāju, būtu pat zem 5 lātiem.
ko mēs runājam. Tajos gadījumos ja viss sākrīt. Protams, ja tur ir atkal nu, specifisks prasības uz laiku, lielāka apjoma, tad tā cena var uziet arī nedaudz virs, bet nu, orientējoši tas ir viena inkasācija maksā par to, kas nav vairs daudz, un ja salīdzina to, ka mēs inkasējam vairākus, tur bieži vien veikalnieks pat nu, virs 1000, un tas, tie riski, kam tas viss ir pakļauts, es domāju, tas ir tas, ko var atļauties. Vai jūs varat ieskicēt arī par priekšpiegādes un postterminālu izmaksām, vai arī to varbūt ir kaut kur jāmeklē informācija? Tas veikalnieki to zina, tas ir veikalnieki, kad sazinās savu banku, tad viņi konkrētai kartē. Bankā, jā, bankā tu sazināties, kaut ko noskaidrot. Jā, bet tas, nu, arī šeit, ja raksturojot visi tās problēmas, kas tām divām nedēļām būs, es domāju, tas ir būtiski vienkāršāk un atvieglos to darbu. Un mūsdienās, nu, Kāpēc, lai nelietot karti? Pastāv iespēja arī ierīkot, piemēram, karti konditorijā tikai uz šo te pārejas periodu, piemēram, janvāri? Nē, drīzāk, ka nē. Uh-huh. Nē, drīzāk, kad arī tas pats ar tiem latu savākšanas tās divas nedēļas, visdrīzāk mēs fokusēsim uz tiem klientiem, kas ir patstāvīgie, kas arī uz pastāv, jo tas nu, nav iespējams tikai uz divām nedēļām pieaudzēt tik ļoti apjoms. Protams, ja jūs gribat tikai divām, varat pieteikties un varbūt tās arī sanāk, bet tos es negribētu absolīt, ka mēs varēsim tādiem klientiem nodrošināt to visu. Vēl viens jautājums ienāca vidēja lieluma uzņēmumam. Cik bieži ir nepieciešama inkasācija, vai jūs varat kaut kādu raksturu lielumu līdzīgu koeficientu iedot formulu? Tas ir atkarīgs no dienas apgrozījuma, jo nu, parasti, kas notiekās, tad ja jūs netaisat šodien inkasāciju, viņa atliek uz rītdienu, parītdienu vai aizparītdienu, tad jums tā nauda kaut kur stāv, viņa stāv jūs seifā, un tad tas ir kaut kāds risks, ko jūs uzņematies. Jo jūs biežāk braucat, jums ir mazāks tas risks, un tas ir atkarībā no katra uzņēmēja, vai viņš ir amieri, ka viņam paliek seifā 50 lati, 100 lati, 200 tūkstoši. Un cik labs viņam ir seifs šim riskam, un tad to risku samazināt. Tā kā tas ir ļoti atšķirīgs no konkrētā uzņēmēja un viņa to pāriem drošības. Un, tad, bet pēdē... nu, mēs varam nodrošināt vairums punktos, nu, Rīgā noteikti katru dienu, bet vairums punktos katru otro dienu noteikti var nodrošināt inkasāciju. Skats. Un pēdējais jautājums jums, ja pēc 1. Janvāra kasierim, uzņēmumam darba laikā beidzas eiro monētas vai banknotes, vai drīkst izsniegt latus, ja tie ir uz vietas? Tas, laikam, līdz gluži būtu man jājautā, bet jājautā kādam eiro. Šeit tad es, laikam, var atbildēt ne, ka uzņēmumu latus izdot nedrīkst. Vienīgā vieta, kur drīkst izdot latus pēc 1. Janvāra, ir sabiedriskajā transportā. Ja jūs norēķinaties ar latiem, tad jūs maksājat ar latiem, tad jūs saņemat atpakaļ latus un santīmes. Ja jūs maksājat eiro, tad jūs saņemat eiro valūtā. Visos pārējos gadījumos tad jūs vienmēr saņemsiet atpakaļ eiro līdz ar to uzņēmumiem, tad ir jādomā par to.